Jēkabpils iedzīvotāji sūdzas par situāciju Viesītes ielas posmā pie daudzdzīvokļu mājām 43 un 45. Proti tur ir problēmas ar pārvietošanos, sevišķi atkušņu un nokrišņu laikā, kad gājējiem jāizvairās ne tikai no automašīnu plūsmas, kas konkrētajā ielas posmā ir diezgan aktīva, bet arī no peļķēm. Tas ir šausmīgi, ka šeit nav ietves, bet ietves trūkums ir tikai viena problēma. Otra problēma – gribētu, lai tajā ielas pusē izvietotu vēl vienu guļošo policistu, jo automašīnas tik ātri brauc. Vienu dienu mans mazdēls izgāja no kāpņu telpas un automašīna priekšā. Toreiz citā vietā bija guļošais policists. Viņš uz bamperu nokrita un viņu knapi paspēja noraut nost. Nekāda apstāšanās, viņi to guļošo policistu apbrauca apkārt un brauca ātrumā. Es nezinu, ko šeit darīt. Vairāk guļošo policistu salikt. Ietvi arī vajag. Pašvaldībā gan skaidro, ka ietves izbūve iespējama tikai vienlaikus ar visas ielas pārbūvi, kas gan pagaidām nav plānota. Šogad ietves pārbūve nav paredzēta. Risinot šos jautājumus, jau mēs pagājušā gada nogalē esam uzstādījuši divus ātrumvaļņus, tātad, kas samazina šī autotransporta pārvietošanās ātrumu un ļauj to drošāk iedzīvotājiem atrasties uz šīs ielas. Otra problēma, ar ko saskaras šo divu māju iemītnieki, ir peļķes pašvaldības ierīkotajā automašīnu stāvlaukumā. Stāvlaukums tika izveidots, noklājot teritoriju ar šķembu un dolomīta acīju segumu, un tas tika darīts, reaģējot uz iedzīvotāju sūdzībām par automašīnu stāvvietu trūkumu. Paveiktais darbs gan nav devis gaidīto rezultātu, jo atkušņa laikā un pēc stiprākām lietavām stāvlaukums grimst ūdenī. No tiem bērziem, kas ir pie tā celiņa, līdz pat tam Volkswagen ir ūdens. Vietām ūdens līmenis ir pat 10 centimetri. Pirms iešanas cilvēki novēl kapavus un paceļ uz augšu bikšu galus un iet, ja ir vasara. Ja ir augsti, tad šajā stāvlaukumā ir tukšs. Tas ir nereāli. Nezinu, kāpēc vispār tās stāvvietas te ir, lai parādītu, ka te ir stāvvietas. Tur, kā jau tajā mikrorajonā visā, nav lietas ūdens kanalizācijas, līdz ar ko šajos lietainajos atsevišķos gada posmos tur ir tiešām ūdens krājas, bet tas ūdens ir laiku aiziet un tad sausos laika posmos ir iedzīvotājiem, kur to autotransportu nolikt. Vietvarā uzsver, ka infrastruktūras problēmas varot atrisināt tikai veicot konkrētā kvartāla rekonstrukciju. Pagājušajā gadā pašvaldība pieņēma saistošos noteikumus par līdzfinansējumu piešķiršanu daudzdzīvokļu dzīvojamām mājām piesaistīto zemesgabalu labiekārtošanai. Tajos paredzēts, ka pašvaldība var līdzfinansēt teritoriju rekonstrukciju līdz 80% no izmaksām, bet būvprojekta izstrādi 100%, ja rekonstrukciju vēlas dzīvokļu īpašnieki no vismaz 4 daudzdzīvokļu mājām viena kvartāla ietvaros. Lai saņemtu līdzfinansējumu un varētu veikt rekonstrukciju, dzīvokļu īpašnieku kopībai par to ir jāpieņem lēmums un kopā ar citiem dokumentiem jāiesniedz pašvaldībā. Ja daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji vēlas labiekārtot savu apkārtni, sīkāk ar saistošajiem noteikumiem var iepazīties portālā jēkabpilslaiks.lv. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.